Dieva Tēva, Dēla un Svētā Gara vārdā. Dieva mīlestība, Jēzus Kristus žēlastība un Svētā Gara sadraudzība vai ir ar jums visiem. Šo otro svētdienu pēc Trīsvienības svētkiem mēs iesāksim ar šai svētdienai paredzētajiem psalmu vārdiem no 36. psalma. Kungs, līdz debesīm tava žēlastība, tava uzticība līdz padebešiem. Tava taisnība kā dieva kauni, tava tiesa kā milzu dzelme, cilvēku un zvērtu glābi, kungs. Cik dārga tava žēlastība, Dievs! Cilvēku bērni patveras tavu spārnu ēnā, tie mielojas ar tava nama labumiem, no saviem prieka strautiem tu dzirdini tos. Jo pie tevis ir dzīvības avots, tavā gaismā mēs ieraugam gaismu. Gods vai ir Tēvam un Dēlam un Svētajam Garam. Kā iesākumā bija, tā tagad ir un būs, no mūžības uz mūžību. Āmen. Mierinātājs un mans viss viņa mīlestība.
Svētīgs ir tas cilvēks, kuram grēki piedot un pārkāpumi atklāti. Tāpēc arī mēs šajā brīdī nāksim Dievu priekšā grēksūdzes lūgšanā, izsūdzēdami viņam savus grēkus. Mīļais debesu Tēvs, es, nabaga grēcinieks, Tev sūdzu savus grēkus, ar ko esmu apgrēkojies domās, vārdos un darbos, un ar ko esmu pilnījis Tavas dusmas laikā un mūžībā. Bet es tos no sirds nožēloju, un tie man gaužas sāp. Tavas lielās apžēlošanās un Tava mīļā dēla Jēzus Kristus, mana pestītāja, rūgto ciešanu un miršanas dēļ, es Tevi lūdzu, apžēlo mani. Piedod man visus manus grēkus un dod man sava svētā gara palīgu, ka varu atgriezties. Kungs apžēlojies, Kristu apžēlojies, Kungs apžēlojies. Ja nu šī ir jūsu patiesa grēksūdze, tad apliecniet to pie sevis Dieva priekšā sacīdami jā. Tas kungs to ir dzirdējis. Un kad jūs savus grēkus esiet nožēlojuši un ticībā stiprināti, tad uz tādu jūs grēksūdze kaicināts un iecelts Dieva vārda kalps, es jums pasludinu Dieva žēlastību un apliecinu, ka no grēka esat atraisīti un visi jūsu pārkāpumi ir jums piedoti. Tēva, Dēva un Svētā gara vārdā. Āmen. Pirms mēs ieklausīsimies šīs svētdienas Bībeles lasījumos, mēs sacīsim lūkšanu. Mīļais debesu Tēvs, mēs Tev pateicamies par šo brīdi, kur varam būt savā dvēselē un garā, un arī ķermeniski nost no steigas un ikdienas, kur mēs esam apstājušies Tavā namā, gan burtiskā, gan pārnestā nozīmē, tur, kur Tu mājo, un ieklausamies Tavos vārdos. Tajā visā, ko Tu mums saki, tajos visos veidos, kā Tu ar mums runā, kā Tu esi mums līdzās, kā Tu mūs svētī. Un mēs Tev lūdzam, ka mēs varam dzīvot saskaņā ar Taviem vārdiem. Saskaņā ar Tevi, ar Tavu garu. To lūdzam caur Jēzu Kristu, mūsu kungu. Āmen. Ieklausīsimies vārdos no pravieša Jesajas grāmatas 55. Nodaļas. Pravietis saka: Ak, visi, kam svāpst, nāciet pie ūdens. Kam nav sudraba, nāciet, pērciet un ēdiet. Nāciet un pērciet, sudraba nevajag, par velti ņemiet vīnu un pienu. Kādēļ jums maksāt sudrabu par to, kas nav maize? Atdot savas pūves par to, kas nedod sāta. Klausieties, klausieties uz mani, tad ēdīsiet krietni. Līksmos treknumā jūsu dvēseles. Pievērsiet man savu ausi un nāciet pie manis. Klausieties un jūs būsiet dzīvi. Es liekšu ar jums mūžīgu derību. Dāvidam dotajai žēlastībai var uzticēties. Redzi, es viņu sūtu par vietsnieku tautām, par vadonu un pavēlnieku tautām. Redzi, tu saugsi tautas, ko nepazīsti, un tautas, kas nepazīst tevi, skries pie tevis, jo tavs Dievs ir kungs un Izraels svētais, viņš cels tevi godā. Meklējiet kungu, kamēr viņš atrodams, piesauciet viņu, kamēr viņš tuvu, vai ļaundaris pamet savas gaitas. Un nekrietnēs savus nodomus, vai atgriežas pie kunga, tad viņš apžēlos to. Nāciet pie mūsu Dieva, viņa piedošana ir plaša. Jo manas domas nav jūsu domas,
un jūsu gaitas nav manas gaitas, saka kungs. Cik augstākas debesis par zemi, tik augstākas ir manas gaitas par jūsu gaitām un manas domas par jūsu domām. Jo kā vīst vietus un sniegs krīt no debesīm un turpairs neatgriežas, bet gan veldzē zemi, uzpaucē to un diedzē, dod sēklu sējējam un maiz ēdājam, tā būs ar manu vārdu, kas iziet no manas mutes un nenāk pie manis nepiepildīts, bet gan dara, ko es esmu gribējis, paveic to, kādēļ es to sūtīs. Tā kunga vārds. Apliecināsim savu ticību, skaļi vai iekšēji sacīdami apustuļu ticības apliecības vārdus. Es ticu uz Dievu Tēvu, visu valdītāju, debesu un zemes radītāju, un uz Jēzu Kristu, Dieva vienpiedzimušo dēvu, mūsu kungu, kas ieņemts no svētā gara, piedzimis no jaunavas Marijas, cieti zem Poncija Pilāta, krustā sists, nomiris, aprakts, nokāpis mirušo valstībā, trešajā dienā augšām celies no mirušiem, uzkāpis debesīs, sēdies pie Dieva, visu valdītāju Tēva, labās rokas, no kurienes viņš atnāks tiesāt dzīvos un mirušos. Es ticu uz svēto garu, vienu svētu kristīgu baznīcu, svēto sadraudzi, grēku piedošanu, miesas augšām celšanos un mūžīgo dzīvību. Āmen. Brīdīšu, esmu gaidījis.
Žēlstība un miers, lai jums ir no Dieva, mūsu Tēva un Kunga, Jēzus Kristus. Ieklausīsimies divos lasījumos no jaunās derības. Vispirms no Lūkas evaņģēlija 14. Nodaļas. Jēzus sāka viņam stāstīt. Kāds cilvēks rīkoja lielu mīlestību un daudz uz to saicināja. Ap mīlesta laiku viņš nosūtīja savu kalpu pie aicinātajiem sacīt, nāciet, viss jau ir gatavs. Tie visi kā viens sāk aizbildināties. Pirmais viņam sacīja, es esmu nopircis lauku un man ir jāiet to apskatīt. Lūdzu, pieņem manu aizbildināšanos. Un cits sacīja, es esmu nopircis 5 pāru vēršu un ej tos pārbaudīt. Lūdzu, pieņem manu aizbildināšanos. Vēl cits sacīja, es sievu esmu apņēmis. Un tādēļ nevaru nākt. Kalps ieradies to paziņoja savam kungam. Tad nama saimnieks sadusmojās un sacīja savam kalpam, izejs teikšus pilsētas ievās un ieviņās un veģ šurp nabagus, tīzlus, aklus un kropus. Kalps teica, kungs ir noticis, kā tu pavēlēji, bet vēl ir vietas. Tad kungs sacīja kalpam, dodies pa ceļiem un sētām un piespied nākt visus, lai mans nams būtu pilns. Es jums saku, neviens no aicinātajiem vīriem manu mīlestu nebaudīs. Un otrs lasījums no apustuļu Pāvila vēstules Filipiešiem, 2. Nodaļas. Pāvils raksta, lai jūsos ir tādas pašas domas kā Kristu Jēzū, kas būdams Dieva veidā, neuzskatīja kā satvarumu valpījumu, būt vienādam ar Dievu, bet sevi iztukšoja, pieņēmis kalpu veidu, un tapis pēc cilvēku līdzības un būdams tāds pats cilvēks, viņš pazemoja sevi, kļūdams paklausīgs līdz nāvēju, līdz pat krusta nāvēju. Tādēļ arī Dievs viņu paaugstināja un dāvāja viņam vārdu, kas ir pāri visiem vārdiem, lai Jēzus vārdā visi mestos ceļos, kas debesīs, kas virs zemes un zem zemes, un vai katra mēle apliecinātu, ka kungs ir Jēzus Kristus, Dievam Tēvam par slavu. Tā kunga vārds. Debes Tēvs, mēs Tev pateicamies par Tavu vārdu. Lūdzam svētī mūs, lai Tava patiesība un gudrība un mīlestība mūs satver un piepilda, uzrunā un maina. Āmen. Par šo svētdienu domājot, vispirms vēlējos runāt ar jums par kādu vienu teoloģisku tēmu. Biju jau uz to noskaņojies, arī pārdomājis kādas idejas, bet tad, pirms tā rīta, kad bija domājis to rakstīt, tajā naktī, kādā šīs nedēļas naktī, jau uz rīta pusi gaismai austot, pamodos no iekšpusēs skanošu vārda cerība. Ir jums tā kādreiz gadījies pamosties no tā, ka iekšpusē skan kāds vārds? Cerība. Mani pamodināja cerība. Tomēr bija vēl ļoti agars, vēl varēju mazliet pagulēt, un es aizmigu. Taču mani kaut kas pamodināja otrreiz. Otrreiz mani pamodināja iekšpusē skanošs vārds rimtums. Mani vēlreiz pamodināja, un šoreiz rimtums. Uzreiz atcerējos vācu filosofa Vilhelma Šmida mazu grāmatiņu ar tādu pašu nosaukumu – rimtums. Aizmigt vairs nevarēju, tāpēc cilvēks augšā, un gāju to savā grāmatvalktā meklēt. Šajā brīdī, kad to rakstu, tā stāv atvērta manās rokās, es to apskatu no visām pusēm un jautāju, kāpēc tā ir mani pamodinājusi. Man ir jāraksta, bet sāku to lasīt. Man ir šodien jāraksta prediķis, ja to neuzrakstīšu, būs sarežģīti. Bet šī grāmatiņa man uzrunā, es kaut kā no viņas pamodos, un šī grāmatiņa ir par manu dzīvi. Man ir vienlaikus jālasa un arī jāraksta. Bet varbūt rakstīts prediķi arī pieder pie manas dzīves. Tas top tad, kad es domāju par dzīvi. To nevar atdalīt no tā, ko par dzīvi atklājies pats. Nu labi, sākušu rakstīt. Kā
Kādai dienai šorīt esmu pamodināts? Bet varbūt kādai dzīvei? Cilvēkiem, kuri Jēzus stāstā tika aicināt uz mīlestu, dzīvē bija daudz darāmā. Viņi bija ļoti aizņemti. Viņiem tik daudz kā bija vēl priekšā. Un arī tad, kad teica, ka visi ir gatavs, vēl daudz kas cits katram no tiem bija vēl padomā. Un daudz ko jaunu bija vēl domāts sākt. Nopirktais lauks jāapskata, un vērš jāpārbauda, vai zinātu, vai neizkrits krāpnieku rokās, ģimenes dzīvē, jauns pacēlums un tamlīdzīgi. Nav vēl laika apstāties. Nav vēl iespēja apstāties un izbaudīt to, kas gatavs. Dzīvē tik daudz, kas vēl ir iespējams šiem cilvēkiem, tik daudz cerību vēl dzīve nesīs. Un tad tie otrie šajā Jēzus līdzībā. Nabagi, tizvi, kropi, akli, tie, kas no ielām paņemti. Taču neskatīsimies uz šiem divām cilvēku grupām tārēji, ka vien būtu tie veiksmīgie, kuriem darbi šķiras un tik daudz kas jādara, un tad otrie tie neveiksmīgie, kur tur sēž uz ielām, kvern, neko nedara. Vien tie enerģiskie, otri tie pasīvie. Pastīsimies dziļāk. Vācu filosofs Vilhelms Šmits salīdzina cilvēka dzīvi ar dienu. Padomāsim par dienu. Daži no mums rītos mostas mundri. Tūdaļ metas pie darbiem, raksta e-pasts, visu kaut ko dara. Bet citiem tas tik viegli nav. No rītiem bieži šķiet bezgulīgs laiks tev priekšā. Iespējas, enerģija, darbi šķiras, re, klāt jau pusdienas laiks. Bet pēcpusdienā uzmācas laiskums, sāk nākt miegs, negaidīt, rēgoties grūti izturams tukšums. Diena pamazām tuvojās beigām, bet vēl tik daudz, kas ir jāpaveic. Taču nav iemesls satraukties, pēc vakariņām vēl būs tik daudz laika. Tomēr pēc vakariņām sākas sarunas ģimenes lokā, līdz tev pārņem nogurums un nekas cits neatliek, kā doties pie miera. Līdzīgi ir arī ar dzīves laikiem. Dzīves pirmais ceturksnis atbilst rītam. Pat ja ir grūtāk piecelties, jaunajam cilvēkam pirmajos gadu desmitos ir atvērtas neskaitāmas iespējas, no viņam var iznākt viss kaut kas. Viņš var, ja vien grib. Viņš varētu, ja vien gribētu. Mievasts. Šis dzīves novakara saruna brīdis viņam nešķiet pievilcīgs. Tāpat kā Jēzus līdzībā mēs redzam. Uz to mievas tur neviens nenāk. Rimtumam te nav vietas. Jo viss notiek ātri un visam ir jānotiek ātri no tīruma pie vēršiem, no vēršiem pie sievas atpakaļ un tad no jauna. Daži precīzi zina, ko vēlas, citi vēl tikai meklē. Taču vienmēr pienāk tāds brīdis, kad laiks sāk spiest. Ja vēl neesam ķērušies pie lielajiem dzīves projektiem, ģimenes nodibināšanas, profesionālu mērķu sasniegšanas. Jo tagad tu tiešām nevis tikai varētu, ja gribētu, bet tu tiešām kaut ko vari, un tu vari. Tad kaut kur dzīves vidū parādās stress, ka laiks iztek, taču vēl ir pietiekami daudz enerģijas un spēka, un tas vajag aizmirst, ka kļūsti vecāks. Kaut kur starp 40 un 50 dzīves šķērso savu pusi, priekšā palikušo gadu skaits sāk kļūt mazāks par tiem, kas jau aiz muguras. Uz pēdām sāk mīt novecošana, notiekošais ķermenī sabalsojas ar to, kas dvēselē un garā. Tam visam klāt vēl nāk dzīves vidus turbulences. Dzīve kļūst kā tāda piesātināta pēcpusdiena, pēc bagātīgām pusdienām, un nedaudz arī lēmēt. Un rimtums ir iespējams vienīgi tad, ja tev izdodās pārvaist šo dzīves pēcpusdienas turbulento nomiedzi. Ja izdodas šos pārmaiņu gadu šķērsot, dzīves perspektīva principiāli mainās. No dzīves, kas atvērta un pievērsta nākotnē, un idejām par to, kāda vēl tā var būt, un ko es gribētu sasniegt, un kas man šajā ziņā būtu jādara, tā kļūst par tādu retrospektīvu dzīvi. Priekšā kļūst arvien šaurāk un beigās jau drīzāk pievērst pagātnei. Jautājumiem, nu kā tā dzīve risinājās? Nu ko es esmu sasniedzis? Kas es esmu kļuvis?
Un rodas tā sajūta, ka taču gribas pirms novecošanas un nāves vēl kaut ko redzēt, vēl kaut ko dzirdēt. Vilhelms Šmits raksta, ka rimti cilvēks var dzīvot tikai ar to, ko viņš akceptē kā patiesu. Citādi nekāds rimtums neiznāk, jo jāņemās kā trakam vai noliekt šķietam nepatieso, kas tomēr eksistē. Rimtums nāk tikai tad, kad tu akceptē par patiesu to, kas arī ir patiesi. Rimtuma atslēga svēpjas patiesības pieņemšanā. Tā ir mācīšanās sadzīvot ar to, kas tu esi un kas ir. Un tas ir nopietnas uzdevums dzīves otrajā pusē. Un kad tas izdodās, tad dzīve kļūst vairāk par mīlestu, kurā priecāties par to, kas ir, un mazāk par tādu tirgus laukumu, kurā centies iegūt vēl to un vēl to un vēl kaut ko citu. Varbūt tāpēc Jēzus līdzībā mīlestā nokļūst tie, kuri ir apzinājušies un mācījušies pieņemt to, kas viņi dzīvē kādu iemeslu dēļ ir kļuvuši. Nabagi, akvi, tizli, kropli. Tas ir, kas apzīmē cilvēku, kurš tiek ielūgts mīlestā dzīvē, kur nevis tev ir jārūpējas par to un to, un vēl par kaut ko, par tīrumu, par vēršiem vai kas cits, bet tā ir dzīve, tas ir mīlestība, kurā parūpēsies par tevi. Un ja tu neļausies, tad dzīve pat tev piespiedīs šīs rūpes pieņemt. Mīlestība, dzīve, kurā parūpēs par tevi. Un varbūt par tevi parūpējas tad, kad tu apzinies, kas tu esi. Nav jābūt pavisam nabagam, lai piedzīvot, cik ļoti tev daudz kā trūkst. Nav jābūt pavisam akvam, lai piedzīvot, cik maz tu redz. Cik ļoti tev vajadzīgs kāds palīgs, atbalsts, kāds rūps, mīlests. Jēzus līdzībā, bet ne jau tikai tur, arī mums līdzās mēs redzam tik daudz cilvēkus, kuriem mīlestam vēl nav laika. Vēl ir tik daudz iespēju. Un tad arī šie cilvēki, kuri jau ir izveidojušies, kuri vairāk fundamentāli nemainīsies, nepārmainīsies, kuri ir pieņēmuši savas robežas, kas tie ir un ko tie var, kuri pazīst savas dzīves iespējas un dzīvo īstenībā, kas ir veidojusies no tām iespējām, kas ir jau bijušas. Šie cilvēki, kuri ir izvēmuši vairs no jauna savu dzīvi nepārkratīt cerībā, ka viss sastāsies kādā labākā, izdevīgākā kombinācijā, pieņēmuši savu nabadzību, akvumu, tizlumu vai kroplumu, necenšoties to par visām varītēm izmainīt. Tagad ir laiks mīlestam. Kādreiz sacīja kāds mans par mani 11 gadus vecāks draugs, viņš teica, es vairs neiešu uz terapiju. Kā ir tā ir? Vairs neko vielu neizmainīs. Pieņemšu sevi, kāds nu es esmu. Varbūt tad sāks rimtums. Vārds, no kura naktī pamodos. Kā dzīvot rimtāku dzīvi? Apzinoties savu spēku robežas un to, ka spēks nav bezgalīgs. Neliekot sev visiem spēkiem darīt to, ko pats no sevis vairs nespēj. Jo tas nozīmē tikai vēl straujāk izsmelt to, kas tev vēl ir palicis. Dzīve bez mīlestu vairs nav iespējama. Bija laiks, kad varēja atļauties neatsaukties uz mīlestu aicinājumu, bet nu tas vairs nav nedz iespējams, nedz arī vēlams. Lielās pārbaudes ir beigušās. Atjauninājuma vairs nesekos. Jauns tīrums neiezīmēsies. Jauni vērši nenāks tev talkā un būs jāiztiek ar tiem cilvēkiem, kas jau ir. Uz galda ir viss, kas ir, un būtiski jaunas ēdienu kārtas vairs tev nepienesīs. Tāpēc tā vietā, lai vēl te gaidīt kaut ko, kas vēl būs, ir jāķerās baudīt to, kas ir. Tas arī ir, īsos vārdos, rimtums. Bet tomēr par teoloģiju. Jaunajā derībā, kad to lasam, mēs nevaram neplanīt tādas divas perspektīvas, kurās izgaismojas stāsts par Jēzu Kristu.
Un šīs divas perspektīvas ilustrē abi šodien izvēlētie lasījumi no jaunās derības. Vienā mēs sastopam Jēzu, kurš stāsta līdzības. Šodien tā bija līdzība par mielastu, kur aicinātie viesi atteicās nākt un mielast rīkotājām nācās meklēt cilvēkus, kur bija vairāk izvāpuši pēc mielast nekā pirmajā piegājienā aicinātie viesi. Citreiz tā būs kāda cita līdzība, citreiz kāds notikums no Jēzus dzīves, citreiz kāds fragments no viņa mācības, ko mēs pārdomāt un mēģināt saprast šodienas gaismā. Šo perspektīvu pārstāv evaņģēlija autori, kur ir savākuši un kopā salikuši Jēzus vārdus un darbus katrs savā nedaudz atšķirīgā stāstā. Tas ir viens. Bet otru perspektīvu pārstāv Pāvils, kurš vai arī daudz par Jēzu raksta, taču tikpat kā neko par viņa dzīvi, no tās pieminot tikai krusta nāvi un augšām celšanos. Tā vietā Pāvils atkal un atkal uzsver, ka Kristus ir cieši savienots ar Dievu. Viņš ir neredzamā Dieva attēls, visas radības pirmdzimtais, viņā ir visas lietas, un viņš ir pirms visām lietām. Visi ir radies no viņa un caur viņu. Ja evaņģēlija vēstīja par Jēzu, kurš bija, tad Pāvils par Kristu, kurš ir. Šīs divas perspektīvas, šie divi koncepti, arī ir ierakstīti šajos divos vārdos – Jēzus un Kristus. Jēzus, Kristus. Jo Kristus ir nevis Jēzus uzvārds, bet gan Jēzus tituls. Jēzus – cilvēks, mīlestības sudinātājs, gudrais, Kristus – dievišķais glābējs, kas nāk no Dieva un aiziet Dievā, kurš pats Dievam līdzīgs. Vēl arī ir trešā perspektīva, kur pārstāv Jāņa evaņģēlijas, kurš varbūt vairāk nekā trīs pārējie vēstīgi ne tikai par Jēzus brīnumiem un runām, bet arī par Jēzus godību. Iesākumā bija vārds, un vārds tapa miesa. Dievs iemiesojās Jēzū. Pēc pirmās iemiesošanās visā radībā, jo daba ir Dieva pirmā bībele, seko tā otrā specifiskā iemiesošanās cilvēkā Jēzū no Nāceretes. Un visbeidzot nevar nepieminēt arī ārpus bībeles esošo Toma evaņģēliju, kurš satur ļoti senu materiālu, un kurā jūs neatradīsiet neko no Jēzus dzīves, pat ne par nāvu un augšām celšanos, bet tikai izteikums par godības Kristu, par kosmisko Kristu. Pāršķel koku, un es tur esmu. Pacel akmeni, es esmu tur. Es esmu viss. No jauna atrasts 1945. Gada decembrī šis evaņģēlijs vairāk kā pārējie, un arī vairāk pat kā Jāņa evaņģēlijs vēstī par iemiesoto Dievu, par Kristu, aiz kura pazūd Jēzus dzīves stāsts un gaitas Galilejā vai Jeruzalemē. Tas varbūt arī bija iemesls, kāpēc šo evaņģēliju neuzņēma Bībelē. Taču lielai daļai mūsdienu cilvēki ir izveidojusies dziļa mīlestība un rezonans ar šo seno tekstu. Tātad Bībelē mēs atrodam divas perspektīvas. Vienu uzsver Jēzus cilvēcību, otru dievišķu. Ar pirmo vēl bija daudz maz viss kārtībā. Bet otrā perspektīva izrādījās ciets rieksts kultūrai, vidē, reliģijai, kurā dzīvoja pirmo kristiešu paudzes. Jūdu striktais monoteisms proti pārliecība, ka Dievs ir viens vienīgs un cilvēks ir pavisam kaut kas cits, kaut ko tādu nevar iedomāties. Tāpēc Jēzus sekotāji tika izsvēkti no jūdu draudzēm un tos sāka saukt jaunā vārdā par kristiešiem. Paralēli sākās arī lielie pirmo gadsimta teoloģiskie strīdi. Nu, vai Jēzus Kristus ir vairāk Dievs vai cilvēks? Un tās nebija tikai tāds akadēmisks diskusijas, kā maģistra darbs aizstāvot, bet liels cīņas, kas noveda pie pat ievu kautiņiem. Un beigās 5. Gadsimta vidū nonāca pie svēdziena, ka Kristus ir paties Dievs un paties cilvēks. Un viņam ir divas savstarpē nešķiramas dabas. Kristus ir mūžīgs un vaicīgs, mirstīgs un nemirstīgs, bezgalīgs un ierobežots reizē. Interesanti, ka senbaznīcas teologi neredzēja citu iespēju, kā Kristu aprakstīt, kā tad, kad vienam otram vakus vienkārši noliekot savstarpēji pretrunīgus vārdus. Mirstīgs, nemirstīgs, bezgalīgs ierobežots, mūžīgs, laicīgs. Bet ziniet, vai kam tā ir, ka to dziļāko realitāti, to loģiski pretrunīgo, to realitāti nevar savādāk izteikt, nu līdzīgi kā fizikā, kur gaisma ir gan vilnis, gan daļiņas. Tas pats arī ar Dievu. Viņu nevar izteikt loģiskās domāšanas kategorijās.
Ja raugamies vēsturiski, mēs redzam Jēzu, raugamies ticībā, redzam Kristu. Un tas ir tāpēc, ka jau Jēzus dzīves laikā, starp viņu laikabiedriem, bija cilvēki, kuri viņā redzēja kaut ko vairāk nekā tikai kārtējo apkārt staigājošo sludinātāju. Dievišķā daba tā caustrāvoja Jēzus personību, tā viņu vauzās valkā, un tik uzkrītoši viņi bija redzami, ka viņu pamanīja. Arī Jēzus laikabiedri. Varbūt tas, kas pie kādiem cilvēkiem uzplaiksnīja tikai uz mirkli, kā tāds vārds, kas tev pamodina naktī, varbūt Jēzu bija redzams vienmēr. Un tāpēc arī Jēzus cilvēkiem atstāja tik ļoti dziedinošu, apgaismojošu, transformatīvu iespaidu. Cilvēkiem vienkārši kļuva labāk viņu klātbūtnē, ķermeniski labāk, dvēseliski labāk, garīgi labāk. Cilvēki tapa dziedināt. Piemēram, spilgta ilustrācija tam ir evaņģēlijos atrodamais stāsts par Jēzus apskaidrošanu kalnā. Tomēr mēs daudz šo stāstu zinām. Tas vēstīja par to, kā Jēzus mācekļi uztvēra Jēzu. Viņi redzēja šajā cilvēkā dievišķu gaisu. Viņš jau dzīves laikā viņiem bija Dieva dēls. Daudz Bībeles pētnieku uzskata, ka šis teksts ir radies lieldienu pieredzes iespaidā. Ka pirmie kristieši augšām celšanās pieredze ir tā teikt uzprojicējuši Jēzus dzīvei proti tiem notikumiem, kas ir notikuši pirms viņa nāves. Taču varbūt tomēr tās tomēr ir. Pat tiešām ir autentisks atmiņas par to, kā Jēzus tika uztverts, kā viņu redzēja. Es ļoti ticu tam, ka Jēzus laikabiedri redzēja Jēzu ko ļoti īpaši. To redzēja gan tie, kas bija ar viņu, gan tie, kas bija pret viņu. Viņi redzēja Jēzu kā īpašu vienreizēju izteroļu. Pirmie teica, ka Jēzus ir Dieva piepildīts, no viņa nāk Dieva spēks. Otrie viņi apsūdzēja sadarbībā ar tumsas spēkiem. Jēzu Dievs bija caurspīdīgs, transparents. Jēzus bija kā tāds stikls, caur kuru spīd Dievs, gaisma. Un bieži stikls nemaz nav redzams, tikai gaisma, ja tas ir ļoti labs stikls. Un varbūt tikai tāpēc, ka visi to bija jau pieredzējuši Jēzus dzīves laikā, ka bija samanījuši šo gaismu, arī lieldienu rīta notikumi atklājās kā viņa augšām celšanās no mirušiem. Tas ir iemesls, kāpēc Jēzus tik daudziem joprojām ir tik svarīgs. Ja tā būtu bijusi tikai viņa cilvēciskā pievilcība, gudrība, atraktivitāte, nu, šādu cilvēku jau mums netrūkst. Dažas no viņiem atcerās labāk, dažas sliktāk. Un beigās viņu vidū ir arī daži, kuru vārdos ir daudz lielāka skaidrība un mazāk klupšanas akmeņa kā Jēzus teiktajā. Taču Jēzus stāv ārpus šīs konkurences. Ja Jēzu reducē tikai līdz viņa vēstī, mēs Jēzu reducējam cilvēciskajā dabā. Un līdz ar to mēs pazaudējam kaut ko varbūt daudz būtiskāku, ka dievišķais un cilvēciskais ir nevis kaut kas savstarpēji izslēdzošs, bet savstarpēji iekļaujošs. Jēzus ir atklājis visu cilvēku dievbērdību. Jebkurš cilvēks ir dievbērns. Mēs visi nākam no Dieva. Mūs visus vieno dievišķa radniecība. Un tie ir tie šodien dzirdētie Pāvila vārdi no vēstules Filipiešiem, kas saka, kosmiskais Kristus, līdzīgs Dievam, izpaužas mirstīgā cilvēkā. Viņš izpaužas, pazemojas, mirst, augšām ceļas tiek paaugstināts. Tas ir, par ko raksta Pāvils. Nekas cits viņu neinteresē. Viņš, kādreizējais farizējs un Dieva likuma sudinātājs, nekur nevienam vairs neliek kaut kam ticēt vai saņemt Dieva labvēlību un mīlestību. Viņš saka, cilvēks tiek taisnots tikai uzticēšanās dēļ. Dieva tuvumu mīlestību nevar nopelnīt, ticot. Atklājas tad, kad uzticies tam, ka Dievs vienmēr ir par tevi labs un ka Dievs un pasauli nošķirt viens no otru, kā bieži šķiet. Un tāpēc ir svarīgi šajā punktā apzināties, ka Jēzus nav kāda no debesīm nonākusi pārdabiska būtne, kas ir ieradusies, lai cilvēki izglābtu un atkal atgrieztos savā debesu drošībā, prom no šī zemes tvaika. Tā vietā, Jēzu no Nāceretes pasaulē nāk kosmiskais Kristus. Jēzu atklājas Kristus, bet ne tikai atklājas kā tāds svešķermenis, bet Jēzus ir Kristus.
Un vai tad tā nav pati būtiskākā kristiešu pārliecība un ticība, ka Jēzus ir Kristus? Jēzu ir pilnībā atklājusies Kristus apziņa. Un tas arī atšķir Jēzu no visiem citiem cilvēkiem. Tas dara viņu par Dieva dēlu. Tā ļauj rīkoties Dieva pilnvarā. Kā reiz tieši Kristus apziņa ir tā, kas pavisam citādāk ļauj viņam apieties ar cilvēciskās dzīves laika un telpas ierobežojumiem. Cilvēks bez Kristus apziņas cenšas izdzīvot, no nāves izvairoties. Jēzus Kristus labprātīgi uzņem ciešanas un nāvi. Dievs ir visā, kas ir. Un Kristu mēs sastopam katrā cilvēkā. Cilvēki izsaka nevis tikai laikam un telpai atbilstošas kategorijas, nu kā šīs Jēzus līdzībā minētās nabaks, kroplis, akls, tizls, bet Kristus. Un ja manī dzīvo Kristus, tad es arī varu akceptēt savu ierobežojumu, savas kognitīvās robežas, savas ķermeniskās robežas, arī dvēseles robežas un savu galīgu. Tāpēc laikam dzīvot rimtu dzīvi, bez Kristus apziņas nemaz tā īsti nav iespējams. Jo tikai Kristus apziņā tu aptver, ka glābiņš nav meklējams jaunā tīrumā, jaunos vēršos vai atkal jaunās attiecībās. Dievs ir visā, kas ir, un kāreiz tieši pretrunīgumā un neaptveramībā. Kāda teologa vārdiem sakot, tikai atveroties šādai dzīves realitātei notiek garīga izaugsme. Ir bijuši brīži manā dzīvē, kuros es esmu visnotaļ pārliecinoši uztvērs, ka man pretī esošajā cilvēkā ir Kristus. Es nezinu, kā tas ir bijis un kā to ir iespējams redzēt, ka tev pretī stāv vai sēž Kristus. Un visbiežāk tas ir bijis dzīves satriektajos, dzīves apkrautajos, dzīves slimajos, no dzīves izsistajos un nabadzīgajos. No tādos, kuros nav nekas īpašs cēls, spilgts, svēts. Un tie ir tie brīži, kuros Dievs atklājas dzīves pretrunīgumā, absurdā un sāpēs. Bet varbūt tikai mums šķiet, ka viņš atklājas. Patiesībā viņš tur ir visu laiku. Tikai mēs neredzam, negribam redzēt. Meklējam kur citur, nedzirdam aicinājumu, atrunājamies. Bet viņš ir, kā tāda balss no iekšpuses, kur tev pamodina naktī. Tur nav nekādas sistēmas, nekādas romantikas. Tas ir vienkārši aicinājums uz mīlestību, cerība un rimtums. Un vēl vienu lietu. Aicinājums uz mīlestību ir patiesība aicinājums uz kaut ko ļoti ierastu. Mīlestība Jēzus laikā bija ieraduma lieta. Tas bija parasts, ka cilvēki nāca kopā mīlestos. Labi zināmos, paredzamos, strukturētos. Ir labi, ka dzīvi atstāja tās ieradumos. Pēdējais gads daudzas mūsu ieradumas ir izpojinījis. Bet mēs zinām, cik tas ir labi, ka dzīvē pastāv iespēja atgriezties pie tā kaut kā, kas ir zināms, izvairoties no nemitīgi jaunām prasībām. Mīlests ir Jēzus laika ieradums. Dievkalpojums ir mūsu ieradums. Svētais vakarēdiens ir mūsu ieradums. Šajos ieradumos es apzināti ļauju sevi vadīt tam, kas jau ir izšķirts. Ļauju vadīt sevi jēgai, kas tajos ir jauzt, par kuru nevajag nemitīgi gādāt. Tāpēc, draugi, atgriezīsimies savos lielajos un būtiskajos ieradumos. Tikai no tā, kas ierasts un paredzams, māja kļūst par mājām. Tikai no tā rodas mājīgums. Un laikā, kad pārmaiņas kļūst nenovēršamas, tomēr ir iespējams mēģināt dažus ieradumus saglabāt. Te ir baznīca, dievkalpojums, svētais vakarēdienas, mājas. Āmen. Šajā brīdī mēs kā katru reizi apstāsimies, lai aizlūgt un pieminēt un domāt par cilvēkiem, kas ir mums līdzās, kas ir ar mums, vai nav ar mums, kurus mēs gribam svētīt, kurus mēs gribam atbalstīt. Par kuriem mēs nevaram nedomāt un kurus mēs gribam likt Dieva rokās.
Bet mēs arī aizlūdzam par tiem, kas mums kā draudzē, kā visiem jums, ir uzticēti. Un tā mēs Dieva rokās liekam Ilīnu, lūdzam par Kristīni darba meklējumos, lūdzam par Dāvi Danielu, par Henriku, par Skarvetu un Raimondu, lūdzam par Esteri, Sintēju, Mārtiņu, Sandru Viju, lūdzam par Irēnu, lūdzam par kādu cilvēku vīru un brāļu ģimeni, Dieva rokās liekam Maiju, bet mēs arī pieminām mūžībās sauktos Intu Štāli, Jāna Muižnieku un Lūcija Muižniecu. Pieminām mūžībā sauktos Arni Jēkumu un Vilmu Jēkumu, Aleksandru Nevandi, Ines Timermani. Pieminām mūžībā saukto Bruno Bērziņu un mūžībā sauktos Ainu Cirsi, Jāni Cirsi un Almu Baudu. Mūžīgu mieru kungs viņiem dod mūžīgā gaisma, lai spīd viņu ceļos. Āmen. Mēs lūgsim Dievu. Mīļais debesu Tēvs, šī pasaule ir pilna ar svētajiem un ļaunedarītājiem. Kā tāds milzīgs nebeidzams romāns, kā tāda gvēzna bez rāmjiem, kā tāda filma bez sākuma un beigām, bez kulminācijas, viss ir iespējams un daudz, kas jau ir noticis un daudz, kas vēl tikai parādās un būs. Viņais Dievs tev pasauli ir kā tāda milzīga skatuve, kurā mainās scēnas, kurā kādi parādās un kādi noriet, kādi uzkāpja un nokāpja, kur tiek pārbūvētas kuvises, kur ceļ mājas un nojauc, kur tās stāv tukšas un sairst. Pilsētas, valstis, tautas, nācijas, rodas un aiziet, kontinenti pārvietojas, klimats mainās, jūras spogulis spīd. Kungs, kas ir mūsu katra vieta? Kādai dzīvei tu mūs pamodini? Kādai dienai, kādai lomai, kādam uzdevumam? Svētie nes tavu gaismu tālāk, tā pievelk citus. Pat dzīvnieki meklē tavu tuvumu. Pat viņi tavu gaismu nes tik daudziem. Kas ir tas, ko mēs varam nest? Tajā laikā, kas vēl mums ir dots. Un par ko mēs gribam savu dzīvi vairāk? Par mīlestību vai tirgus laukumu? Kas mums trūkst, bet varbūt kas jau ir gatavs? Kas ir pabeigts? Mīļais Dievs, tu esi mūsu palīgs, tu esi mūsu pusē. Tie ir tie brīži, kad mēs jūtam, mēs neesam vieni. Pat naktī tu runā ar mums. Mums aptver dzīvība, mums tuvas dzīves būtnes. Kad mēs nopūšamies un raudam, tad bieži ir kāds, kurš mums pieskarās un apķer. Kad mēs iekšēji sastingstam un kļūstam kā lēmēti, kad mēs krītam sarežģītās situācijās, kad tas viss nāk par mūsu galvu, tad vienmēr ir kāda eņģeļa, kas nav tālu no mums, kad mums nav padoma. Tad tu un tavi palīgi ir ar mums līdzās. Tie mūs iedvesmo, tie ved mūs kādā pareizākā ceļā, un tas ir tas, ko mēs no tevis saņemam. Šo ciedinošo spēku, šos labos vēlējums, šo gudro, dziļo gudrību, kas mūs sargā. Kas mums sniedz ticību un pārliecību, ka šī pasaule ir laba vieta. Vai kas notiktu? Kaut kur vienmēr ir tava roka, kuru tu mums pasniedz
un kaut kur ir kāds stūrs, aiz kuru gaida mūsu Tava mīlestība. Mēs Tev pateicamies, ka mēs vienmēr drīkstam būt. Mēs varam kopā ar Tevi iet, dzīvot, būt, kad vien vēlamies, kur vien vēlamies. Mēs Tev pateicamies, ka mēs drīkstam būt arī šodien, katrs tur, kur esam. Katrs krēsls, uz kura mēs sēžam, ir Tavs baznīcas sols. Katra istaba, kur esam, ir Tavs nams. Katrs skaistums, uz kuru mēs lūkojamies, ir Tavs altārs. Pat ja mēs staigājam apkārt, tad esam uz ielas vai mežā, kad šo dzirdam. Mēs esam Tavā baznīcā. Tas Tavu pārspēj visu, ko cilvēks var uzbūvēt. Saule Tu apspīdi un mēnesi naktī. Un pat ja mēs būtu kā silnieki savā gūtā vai mirēji, tik un tā mēs paliekam Tavā tuvumā, Tavās mājās un Tavā mājīgumā, un nekad neesam svešinieki, jo Tu esi viss visā. Tu esi pār visu un iekš visu. Tu staro mūsos un Tu staro mūsu tuvākajā. Un mēs Tev lūdzam, dod mums spēku dzīvot. Un vienmēr sadzirdēt to aicinājumu, kas nāk no Tevis. Jo kāds mīlests vienmēr mums ir sataisīts. Kāds mīlests vienmēr jau ir gatavs. Kur kopā ar Tev piedzīvot šo dzīvi kā kaut ko ļoti labu. Palīdz mums meklēt šo Tavu svētību un labumu šajā nedēļā. Katrā dienā ir kāds mīlests, katrā nedēļā tāds ir, un mums nav jāgaida. Līdz kamēr nāks kāda kalpi un mūs meklēs un aicinās, ielūgums jau mums ir kabatā. Tu mūs aicini no paša sākuma, un par to mēs Tev pateicamies. Tavās rokās liekam katru savu dzīvi, cilvēks mums līdzās. To vidi, to apkārtni, kurā mēs esam, Tavās rokās liekam mūsu zemi un tautu, mūsu sabiedrību. Mēs pieminam, Kungs, jo īpaši domājot par mūsu tautas vēsturi, mēs pieminam šajā svētdienā jo īpaši visu aizvestos pirms 80 gadiem, bet ne tikai toreiz, bet visu tās sāpes un ciešanas un visu tās netaisnības un visu to absurdu, ko ne tikai mēs esam pieredzējuši, bet daudz citas tautas šajā pasaulē. Kungs, Tavās rokās mēs to visu liekam. Un mēs Tev lūdzam, Kungs, lai tas, kas ar mums ir noticis, mūs ved dziļāk, arī tajā gaismā, kas pār mums spīd. Mēs Tev lūdzam pēc izlīguma, pēc piedošanas, pēc rimtuma un pēc cerības. Arī tiem, kuriem cerības nav. Arī tiem, kas ir to pazaudējuši. Mēs lūdzam, Kungs, par mūsu baznīcu un draudzi. Vai Tava žēlstība, kas nav nekas cits kā Tavs dāsnums, vai Tavs dāsnums mūs piepilda, un arī mēs esam dāsni pret citiem un arī pret sevi. To visu lūdzam caur tiem vārdiem, kurus Tu, Kristu, mums pats esi mācījis. Mūsu Tēvs debesīs, svētīts vai top Tavs vārds, vai nāk Tava valstība, Tavs prāts vai notiek kā debesīs, tā arī virs zemes. Mūsu dienišķo maizi dod mums šodien un piedod mums mūsu parādus, kā arī mēs piedodam saviem parādniekiem. Un neieved mūsu kārdināšanā, bet atpestī mūs no ļauna, jo Tev pieder valstība, spēks un gods, mūžīgi mūžos. Āmen. Tas Kungs Tevi svētī un Tevi pasargā, tas Kungs apgaismo savu vaigu pār Tevi un ir Tev žēlīgs, tas Kungs paceļ savu vaigu uz Tevi un do Tev mieru. Noslēdzot šo mūsu kopīgo
brīdi, šo dievkalpojumu, tikai vēl pāris vārdu. Šeit Lutera baznīcā Tuņkaunā dievkalpojumi notiek svētdienās 11:00. Tie notiek gan klātienē, gan tiešsaistē reizē, ievērojot visus šobrīd valstī esošos ierobežojumus. Šajā svētdienā pēc tiešsaistes dievkalpojuma apmēram 12:00 tiešsaistē notiks ik mēneša saruna par draudzi. Ir aicināti būt cilvēki, kuriem interesē, kā iet un kas ir labs un kas ir maināms, kas sāp un kas priecē. Mēs katru mēnesi satiekamies uz šādu sarunu par draudzi, kur varam viens otram nedaudz pastāstīt, kā iet un kas jauns. Šajos laikos, kur vēl mēs tik bieži nevaram tikties viens ar otru kā agrāk. Tātad tas šajā svētdienā. Un arī nākamnedēļ ir tāds viens priecīgs notikums. Mēs atklājam pie mūsu baznīcas dvēseļdārs. Tas beidzot ir noticis. Mēs esam vairākus gadus par to domājuši un sapņojuši. Un šobrīd, pateicoties iniciatīvas grupai, dvēseļdārs ir gandrīz gatavs. Patiesībā rīt parīt viss tiks uzstādīts un pabeigts. Un šo piekdienu, 18. jūnijā, dvēseļdārs tiks atvērts. Un šobrīd tā būs vienīgā vieta Latvijā, kur var pieminēt un arī apglabāt nedzīvi dzimušas bērnus vai bērnus, kas ir miruši līdz pēc piedzimšanas, zvaigžņu bērnus. Tā ir tāda viena liela mūsu rūpe, mūsu uzdevums, mūsu aicinājums būt kopā ar šo bērnu vecākiem un dot iespēju cērot, dot iespēju pieminēt un ticēt, ka zvaigžņu bērni bija un vienmēr ir. 14. jūnijā mēs pieminam mūsu tautas lielās traumas, lielo sāpju, deportāciju, gadskārtu, un šogad tā ir 80. Gadskārta no 1941. Gada 14. jūnija, kad mēs to pieminam. Un vai arī mūs no tā šķir vairākas paudzes? Mēs zinām, ka piedzīvotās ciešanas un netaisnība un vardarbība un absurds un naids iet pārpaudzēm. Bet pārpaudzēm iet arī piedošana, izlīgums, līdzcietība un izlīdzināšanās ar pagājušo. Tas viss mūs ietekmē. Katru un viss kopā. Mēs nevaram neko izmainīt tajā, kas bija. Bet mēs esam atbildīgi par to, ko tas ar mums ir izdarījis un ko tas ar mums dara. Tikai tad, kad mēs apzināmies un izskaidrojamies, tieši un atvērti uztveram arī šo mūsu tautas traumatisko mantojumu, mēs varam piedzīvot izlīgumu ar pagātni un garīgi izaugsmi. Taču šogad mēs Lutera draudzi aicinām palūkoties uz šo dienu ne tikai caur prizmu, kura vēstīja, kas nodarīts mums, bet arī caur to, ko joprojām piedzīvo cilvēki mums līdzās. Aizvest to piemiņas dienu vēstīja ne tikai par tiem, kurus aizveda toreiz, bet arī par tiem, pret kuriem netaisni, vardarbīgi, necilvēciski, mežonīgi attiecas šodien. Tāpēc mēs aicinām visus 14. jūnija vakarā, 9:00 vakarā vienoties lūkšanā. Par tiem, kuri tiek vajāti, ietekmēti, spīdzināti, te pats mums līdzās Baltkrievijā. Mēs aizlūksim par Baltkrieviem un Baltkrievu tautu, kuras liela daļa vairs nevar justies savā zemē kā mājās, pret kuriem vēršas cilvēcību pazaudējis režīms. Mēs aizlūksim par bēgļiem un arestētajiem, par apmotajiem un izdzītajiem. 14. jūnijas ir ne tikai diena, kurā mēs pieminam to, kas bijis, bet diena, kurā mēs esam aicināti aizlūgt un iestāties par tiem, kam jāpiedzīvo, kas līdzīgs šodien, un nostāties pret visiem, ka šīs ciešanas un sāpes izraisa. 14. jūnijā 21:00 mēs visi kopā esam aicināti aizlūgt. Katrs savās mājās aizlūgt par Baltkrieviem un viņu zemi.
Dievs saka, redzi, es visu daru jaunu. Amen. Mīlestības ķēniņš tu, tik tevī droši ir patvērums. Tu mūs pirmais mīlēji un savu dēlu dāvāji. Dēla rokās caur durtās ir spēks, kas dzīvi dāvā.